Trešdien, 5. martā, Valmierā notika seminārs par elektroautomobīļiem. Interesantiem bija iespēja elektroautomobīlu izmēģināt arī darbībā, uzzināt par tā priekšrocībām, kā arī atbalsta iespējām to iegādai. Pirmais Volkswagen modelis tātad ir e-apps, kurš arī aktīvi tiek piedāvāts Latvijas tirgumu, sākot no 2014. gada februāra. E-apps ir pilnībā elektrisks, 100% elektromobīls ar 0%, jeb 0 gramiem CO2 izmešu no pašas automašīnas. Un, viņš spēja nobraukt ap 160 km. Pilna uzlāde aizņem ap 6 līdz 8 stundas standartā, ja mēs izmantojam mājas rozeti. Gadījumā, ja mums ir Volkswagen rekomendētā pātrinātā uzlāde, jeb wallbox, kas tiek uzstādīts katrā vietā, kur šāda automašīna tiks lietot, vai nu tā ir privātmāja, vai tas ir office, jūs uzstādot wallboxu, kurš nodrošina 16 ampēru uzlādi, un tādā gadījumā automašīna uzlādējās līdz 80% 4 stundu laikā, vai arī pilnībā uzlādējās 6 stundu laikā. 100 km ar elektroapu jums izmaksā 3 eiro pēc šodienas Latvenergo tarifu. Tas nozīmē, ka arī degvielas cena ir ievērojami lētāka. Sajūtas, kā ar jaunu mašīnu braukt. Ļoti labas. Kā ar nelielu mašīnīti. Tā arī ir. Principā nav atšķirības no, teiksim, mašīnas ar automātisko kārpu. Tas ir tas pats, kas ar šito braukt. Nekāda atšķirība. Elektromobīlis ir vispirms laikam tas ir transporta līdzeklis, ar ko mēs visi maz ticam tam šodien, bet nākotnē brauksim lielākā daļa ar elektroautomobīļiem. Šobrīd droši vien tas galvenais ir, ka Latvijā ir unikāla situācija, ir atvērta iespēja saņemt valsts atbalstu elektrotransporta līdzekļu iegādei. Ja atbalstu var saņemt visi tie, kas nav individuāli privāti personas. Man jāsaka, kā patriotam, laikam vissvarīgākais ir tas, ka braucot ar elektromašīnu, man ir tā dziļā pārliecība, ka es braucu ar Latvijā saražotu energoresursu. Jo Latvijā ir šie hesi, kas ražo elektroenerģiju vairāk par 50%, ko Latvija vispār patērē. Otra lieta, kas man ļoti patīk elektrotransportā, ir tas, ka viņš ir kluss. Tātad tur nav nekādu lieku trokšņu. Protams, ir visi šie zaļie aspekti, kad viņš nerada izmešu savu braukšanas laikā. Bet tas, protams, kas varbūt ir ļoti uzsverami, teiksim, vairākiem interesantiem par elektroautomobīļiem, tas ir ļoti dinamisks auto. Pat ļoti maziņš automobīls var būt ļoti dinamisks pilsētvidē, tāpēc, ka tā ir šīs te elektromotoru sniegtās priekšrocības. Es gribētu izmantot iespēju paslavēt Valmieras domi, kas jau no pagājušā gada vasaras izmanto savām ikdienas darbībām elektrodivriteni, kas, man liekas, no tāda nodokļu maksātāja viedokļa, man liekas, ir ļoti atbalstām, jo tas nozīmē, ka domas speciālisti tepat pa pilsētu nekursē ar dārgām mašīnām, bet rūpējoties tā skaitā par savu veselību un pilsētas naudas maciņu, brauc ar elektrodivriteni. Semināra dalībnieki pauda pārliecību, ka nākotnē elektroautomobīļu izmantošana tikai pieaugs.